Nav jau mākslu novēlēt siltumu, mieru mājās un siltas domas visiem, gaišas lietas. Daudz grūtāk ir to iegūt. Tieši tāpēc es jums novēlu atrast pašiem sevī mazu sveces liesmiņu, kas jūs aizdedzina no iekšpuses, kas jums izgaismo ceļu šajā tumšajā periodā un ļauj nepazaudēt Ziemassvētku brīnumu cerību un ieraudzīt šo te gaišo skatu sev priekšā. Mēs esam šīs te liesmiņas, kas dodās uz priekšu. Mēs esam tās liesmiņas, kas ir šis brīnums Ziemassvētku, kas dzīvo mūsos iekšā un kas var arī kādam citam varbūt parādīt gaismu. Otra lieta, ko es gribēju jums pateikt, ir tas, ka Ziemassvētki ir ne tikai brīnumu laiks, bet tas ir gada nogala, kurā mums ir iespēja apskatīties pašiem uz sevi, pavērtēt, ko mēs esam paveikuši, pavērtēt, ko mēs neesam paveikuši iepriekšējā gadā. Saprast to, tās lietas, kas mums ir nesušas vislielāko gandarījumu, vislielāko prieku, saprast tās lietas, kas mums ir visvairāk sāpējušas, kas mums nav izdevušās, ieraudzīt tās tēmas, kur mēs esam padevušies, kur mūsu apņēmība nebija tik noturīga, un nākamajam gadam nospraust jaunas idejas, jaunas apņemšanās, nevis apņemšanās iet uz sporta zāli nomest svaru, bet īstas apņemšanās priekš sevi, sevi iepazīt, sevi ieraudzīt, sevi iemīlēt, sevi izprast pa īstam. Mazliet pamosties vairāk savā ikdienā, mazliet ieraudzīt vairāk brīnumu ikdienas solī. Katrs no mums dodās kaut kur savās gaitās, un mēs vēl sen vairs neredzam lietas, kas mums ir apkārt. Mājas mums katru dienu liekas viens un tās pašas, cilvēki mums iet garām vieni un tie paši, un mēs pazaudējam šo te spēju būt uz vietas šeit un tagad, spēju ieraudzīt to, kas ap mums īstenībā notiek. Un šī spēja ieraudzīt ir tā, kas paver durvis uz mums, uz citu dzīvi, uz citu aspektu. Tā ir spēja mums pašiem augt, spēja mums pašiem ieraudzīt sevi un novērtēt to, kas mēs esam. Līdz ar to es novēlu jums katram šajā te skaistajā naktu periodā iekšējo klusumu un mieru, lai jūs ieraugat savu gaismu un lai jūs varat nolikt sev jaunas mērķis, jaunas idejas, jaunas sapnes, ko tālāk sasniegt. Varbūt kādam zīlējot, ieraugot kaut ko skaistu un burvīgu, šī gaisma spēs aiznes un nenodzist līdz nākamā gada beigām, kurā mēs ar prieku varēsim atskatīties uz to, kas mums atkal ir izdevies, kas mums varbūt atkal nav izdevies, un ko jaunu mēs gribam sasniegt tālāk. Tā visiem!